Labvakar, mīļie pasaku draugi! Martu esmu veltījis Ukrāņu tautas pasakām, un šajā vakarā skanēs jau piektā Ukrāņu tautas pasaka. Tā būs no 1977. Mana dzimšanas gada pasaku kalendāra. Un šī pasaka saucas Vieglā dzīve. Reiz kāds arājas ar tīrumā. Noguris viņš apsēdās pie krūma pēnā atpūsties. Paņēma tarbiņu, atrēsīja to un sāka ēst. Te no meža izskrien izsaucis vilks un skatās. Krūma pēnā sēž cilvēks un kaut ko ēda. Vilks pienāk arājam klāt. Ko tu ēd? Maizi, arājas atbild. Vai maize garda? Garda, garda, ļoti garda. Dod man arī nogaršot. Arājs nolauza gabaliņu maizes un iedeva vilkam. Ēd vesels! Vilkam maize varenīgi garšojās, viņš kāri aplēzījās un teica, Tev gan ir viegla dzīve, kas nekaiš, ja tik labs ēdamais katru dienu tarbā, bet man rau jānoskraidās kā nabagam, ir ar citu dienu ēdis, citu neēdis. Iemāc arī man maizi cept. Labi, vilciņi! Parādīšu tev, kā es tiek pie maizes, kā es dzīvoju savu vieglo dzīvi. Nāc man līdzi. Arājs piecēlās un gāja pie arkla. Vilks viņam vilkās nopakaļ. Nu, vai tu līdzepsi maizi? Vilks nerimās. Nē, vilciņ, nesteicies. Vispirms jāuzar zeme. Retā. Un arājs ķērās pie arkla un sāka ārt zemi. Labi, es atnākšu rīt. Vilks noteica un ielīd krūmos. Otrā rītā vilks atkal klāt kā saukts un saka arājam, Nu, vai šodien cepsim maizi? Nē, vilciņ, nesteicies pagaidi. Tagad man arums vēl jānoecē. Un arājs ķērās pie ecēšanas. Labi, tad es atnākšu rīt. Vilks norūca un ielīd krūmos. Nākamajā rītā agri vilks atkal klāt. Tup tīruma malā un pacietīgi gaida, kamēr arājs apsēj lauku. Tad pieskrēja sarājam klāt, vilks kāri aplēzījies vaicā. Nu, vai tagad būs maize? Nē, nebūs. Tagad gaidīsim, kamēr rūdzi uzdīgs, pārziemos salto ziemu, pavasarī uzaugs, vasaru noziedēs, sāks vārpot, rudenī vārpas nopriedīs. Vai, vilks nopūtās, cik ilgi jāgaida? Bet tad nu gan būs maize. Nē, nebūs. Nobriedušie rudzi jānopļauj, jāsasien kūļos, kūļi jāsaliek statos, vējš tos tīrumā izžāvēs, saulīte izkaltēs un tikai tad ved uz kūlu. Un būs maize? Vai, cik tu, vilciņ, nepacietīgs. Kūļi jāizskuļ, graudi jāsabar maisos, jāizved uz dzirnavām, jāsamaļ miltos. Un viss? Nē, vēl nav viss. Milti jāieber abrā, jāiejauc iejeva un jāgaida, kamēr uzrūks. Tad kārtīgi jāsamīca, mīklē savukārt jāuzrūkst, tad jāliek uz līzes, jāveido kukulīši un jāšai krāsnī iekšā. Un tad būs maize? Jā, tad gan būs maize. Redz, cik ilgi vēl jāgaida un cik daudz jāstrādā, kamēr tiek pie maizes. Vilks brīsniņu padomāja. Pakasīja ar ķepu pakausi un sacīja. Nē, tava dzīve man nemaz vairs nepatīk. Pārlieku ilgs un smags darbs, kamēr tiek pie maizes. Tad jau mana dzīve ir daudz vieglāka. Kā tā? Nu, itin vienkārši. Raugi, tur norāganās zirgs, bet neviena gana neredz tuvumā. Aiziešu uz noru, klupšu zirgam virsū un apēdīšu to. Aizgāja vilks uz noru pie zirga un teica. Zirdziņ, tava pēdējā stunda ir klāt. Es tevi gribu apēst. Ko lai dara, vilciņ? Atsaka zirgs. Ja tā esi nodomājis, tad ēd vesels. Tikai vispirms palīdz norot man no kājām pakavus, citādi izlauzīs vēl zobus. Tiesa gan, zirdziņ, tiesa. Vilks bija ar mieru. Vilks piegāja pie zirga un grasījās tam noraut pakavus no pakaļkājām, bet zirgs kā spēra šim pa zobiem, Pelēcim dzirksteles vien nošķīda gar acīm un visa pasaule sagriezās trakā virpulī. Gani, pamanījuši pelēci aplokā, saskrēja ar nojām, ar suņiem un vēl noslānījušim sānus kā pienāks.
Vilks tikko dzīvs iemuka krūmos un paslēpās savā midzenī. Labi vēl, ka kažoku nenovilka. Te nu bija vieglā dzīve. Un lūk, ukraiņu tautas pasaku mēnesis pasakās ir noslēdzies. Kopā lasīja 5 ukraiņu tautas pasakas. Tās visas jūs varat noklausīties pasaku lapā Facebookā, arī mājaslapā pasakas.org. Un jā, mēs turēsim īkšķis par ukraiņiem, mēs sūtīsim viņiem labas domas, lai ātrāk šis karš beidzās un ukraiņu tauta var atgriezties pie mierīgas dzīves. Es esmu ar ukraiņiem.